Novembra beigās jau par tradīciju ir kļuvis pasākums Baltkrievu kirmešs, kas šogad Daugavpils pilsētā aizvadīts jau 8. reizi, pulcējot radošos kolektīvus no Baltijas, Krievijas un Baltkrievijas. Šī gada festivāls bijis veltīts Latvijas valsts simtgadei. Tas ir pats nozīmīgākais Baltkrievu diasporas kultūras dzīves pasākums nevien Daugavpils, bet visas Latgales mērogā. Bez kā kirmešs nav iedomājams? Protams, bez cilvēkiem un bez mūsu māksliniekiem. Un jebkurš festivāls nav iedomājams arī bez skatītājiem, kas ir otrs šo pasākumu veidojošais lielums. Mums ir uzticīgi un aplausus nežēlojoši skatītāji. Tulkojumā no Baltkrievu valodas kirmeši nozīmē gada tirgus, un senos laikos šādi gada tirgi tika aizvadīti gan lielās apdzīvotās vietās, gan ciematiņos, un tajos risinājās aktīva tirgošanās, vienlaicīgi uzstājās klejojošie teātri un cirks, un māmiņa šajā laikā noskatīja savām meitām līgavaiņus. Mūsdienās kirmešs lielā mērā aptver Baltkrievu kultūras mantojumu un ir īpaši apmeklēts pasākums tieši Daugavpilī. Daudzi no klātesošajiem, ierodoties šajos svētkos, nespēja atturēties arī no mākslinieciski augstvērtīgo rokdarbu iegādes. Lelles ir tādi kā mājas sargi. Mūsu klūgu lelles mēs gatavojam tieši ar mūsu reģionam raksturīgajiem ornamentiem. Lelles, tas ir vienkārši interjera priekšmets vai tomēr kaut kas vairāk? Man šķiet, ka mūsdienās tās tomēr ir vairāk pieskaitāmas pie interjera priekšmetiem. Un mūsu vectēviem un vecvectēviem? Viņiem gan tie bija sarga elementi, kaut kas sakrāls. Piemēram, šī lele, kas jums rokās, no kā spēja pasargāt? Tā spēja vienmēr saglabāt ģimenes mieru, jo sieviete visu pirmām kārtām ir ģimenes pavarda sargātāja. Katra lieta, ko es taisu, nes sev līdzi enerģētiku, un katrai enerģētikai cilvēks var ticēt, tā tās sargās un palīdzēs, vai arī neticēt un izmantot manus darinājumus kā rotaļlietas. Redz, pirmais, zirgs, tas ir mūsu Baltkrievijas simbols. Vienmēr tiek uzskatīts, ka zirgs ir stiprs un mērķtiecīgs, un svilpošanas skaņa. Ir palīdzējusi aizbiedēt ļaunos spēkus, un tika uzskatīts, ka, kad skan svilpaunieks, tad ļaunie spēki cilvēkam netuvojas. Savukārt šī ir ceļlele, tā palīdz cilvēkiem ceļot. Ja domā, ka braucot kaut kur kaut kas slikts var notikt, šai lelei ir jātic, un tad viņa palīdzēs. Daugavpils kirmešā tieši amuleti un aizsargājošie elementi bija ļoti pieprasīti. Gan lelis Baltkrievijas tautastērpos, gan koka rokdarbi, gan arī nešķiramie kaķīši, kas ir viens no mūsdienu Baltkrievu folkloras simboliem. Tie ir nešķiramie kaķīši, kas ir tāda vairāk mūsdienu stilistika. Parasti tos iegādājas cilvēki, kas nav precējušies vai kam nav pāra, lai atrastu savu otro pusīti, bet tos dāvina arī pāru svētkos. Kāzu gadadienās, sudrabkāzās un zelta kāzās. Tas ir kā simbols kopīgajai dzīvei, lai arī turpmāk cilvēki veiksmīgi turpina dzīvot saticībā, kā jaunie, tā pieredzējušie. Baltkrievu gada tirgus skatītāju vidū bija arī Baltkrievijas Republikas vēstnieks Latvijā Vasilijs Markovičs. Ar Daugavpils pilsētu diplomāts iepazinies jau 90. Gadu beigās, kad viņš uz šejieni ticis nosūtīts Baltkrievijas Republikas ģenerāla konsula pienākumu pildīšanai. Kad es šoreiz atgriezos Daugavpilī, protams, sirds nedaudz sažņaudzās atceroties tos senos gadus. Esmu patīkami pārsteigts par pašu pilsētu, esmu patīkami pārsteigts arī par pašiem cilvēkiem, kas ir palikuši tikpat atvērti, labsirdīgi un uzmanīgi. Bet visvairāk mani pārsteigts tomēr pilsēta pati. Ir mainījusies tās krāsu gamma. Vakarā ir daudz vairāk apgaismojuma, daudz jaunbūvju, kuru tolē, kad es biju te, nebija. Un dzīve šeit izskatās daudz mūsdienīgāka, daudz eiropeiskāka. Neskatoties uz svētku noskaņu, jautājām arī Baltkrievijas Republikas jaunajam vēstniekam par galvenajiem Latvijā paveicamajiem darbiem. Tas ir eksports, lielāka preču piegāde Latvijas tirgum, pārvadāšanas iespējas izmantojot dažādas ostas. Ir lielas iespējas. Es jums teikšu, ka šo 20 gadu laikā mūsu valsts nav stāvējusi uz vietas. Tā ir attīstījusies, tika celtas jaunas fabrikas, jaunas raktuves. Kaut kur pēc pusotra gada mums būs divas sāls raktuves, kas palīdzēs ražot papildus miljonus tonnu minerālu māslu, un tos kaut kur būs jāpārdot. Tāpēc es lieku uzsvaru uz jūsu ostām, uz jūsu dzelzceļu, jo tas viss iesaur jums, kas nozīmē papildus ienākumus. Bet ir viens lūgums latviešiem – iedodiet mums labus tarifus. Startautiskā festivāla noslēgumā tika aizvadīts liela koncerts, kurā piedalījās Baltkrievu tautas dziesmu un deju ansambļi, vokāli instrumentālais ansamblis, kora kapela un teātra studija, piedāvājot skatītājiem daudzveidīgu un krāšņu priekšnesumu. Skanot labiem vārdiem un rībot deju soļiem, Baltkrievu tautai tuvu dziesmu pavadījumā aizvadīts šī gada kirmeša pasākums Daugavpilī, kas noteikti atgriezīsies arī nākamgad ar tikpat krāsainu piedāvājumu. Я хотела меня не мазь,
Muznieca Larisa Kirilova, Dotkom televīzija.